atrodas pie arēnas Rīga, jo jau rīt sāksies gada lielākais notikums Latvijas sportā Eiropas čempionāts basketbolā. Un uz sarunu esmu aicinājis Latvijas basketbola savienības prezidentu Valdi Voinu. Labrīt, Voinkungs! Labrīt! Vai ir pirms čempionāta patīkams satraukums vai vēl ļoti daudz darbi ir darām līdz rītdienai? Darbi, protams, vēl ir palikuši, vēl jāiekārto vēl nu, tās fanu vietas. Līdz galam, bet kopumā viss ir izdarīts. Nu, satraukums, protams, ir liels, pirmkārt jau par sportiskiem rezultātiem. Bet es domāju, kad viss galvenie darbi ir padarīti un mēs būsim gatavi uz čempionāta atklāšanu. Skaidrs, ka būs ļoti liela skatītāja interese, vai tie, kuri vēl nav paspējuši nopirkt biļetes, viņiem vēl ir iespēja tikt uz Eiropas čempionāta spēlēm? Nu, pašlaik katru dienu Starptautiskā federācija Nu, tā kā atsakās no savas biļešu kvotas, kādas daļas, ko viņi nevar realizēt saviem sponsoriem. Un tāpēc es domāju, ka šodien no 2012. Elektroniskā sistēmā vēl parādīsies biļetes, iespējams arī uz Latvijas-Lietuvas spēli, kas ir ļoti pieprasīta. Jā, tad interesentiem jāvēro mājas lapa, jā, kad šīs biļetes būs pieejamas. Nu, jāsaka, ka biļetes vēl ir pieejamas uz ļoti... Nu, no tā sportiskā viedokļa svarīgām sacensībām, varbūt pat izšķirošām ar Ukrainu un Čehiju, kur būs tiešām nepieciešams Latvijas izlasei savu skatītāju atbalstu, tāpēc aicinu arī fanus iegādāties biļetes un apmeklēt vēl šīs spēles, jo tas ir iespējams. Tie, kur iegādāsies biļetes, ar kādiem drošības pasākumiem viņam jārēķinās, vai viņam vajadzētu tomēr laicīgāk ierasties uz spēlēm vai kā ierasts? Nu, Pirmkārt, jau uz biļetes ir norādīts visi tie ierobežojumi attiecībā uz priekšmetiem, kurus varēs ienest arēnā Rīga. Blakus esošajā olimpiskajā centrā būs mantu glabāto, kur varēs nodot nu, lielgabarīta kādas priekšmetus, pēc spēles viņas saņemot atpakaļ. Nu, aicinu pirmkārt jau rītā kā pirmajā dienā ierasties laicīgi uz spēli, apmeklēt fanu zonu ļoti plašu, ja būs interesanti arī ar kultūras priekšnesumiem. Lai saprastu cilvēkiem, kā tas viss notiks, jārēķinās ar to, ka pie arēnas Rīga autotransportu novietot nevarēs. Šeit būs noteikti satiksmes ierobežojumi. Autotransporta oficiālā stāvvieta ir Pulkvežu brieža Hanzas ielas stūrī, nu starp satekles un Pulkvežu brieža Hanza City. Jā, tad tur var novietot autotransportu, nu no turienes 10 minūšu gājiens ir līdz arēnai, pilsētā visur ir norādes, Eurobasket 2015, tā kā neviens, es domāju, neapmaldīsies gan mūsu vietējie fani, gan arī iebraucēji. Šeit jau pie B.I.S. mēs redzam, ka ir ļoti daudz telts, tas nozīmē, ka līdzjūtējs ar automašīnām labāk uzreiz braukt uz jūsu norādīto autostāvvietu, jo šeit nebūs tad iespējams novietot automašīnas. Viņš īsti nevarēs pat piekļūt pie arēnas, viņas vienkārši nav šīs stāvvietas. Sai lielajā stāvvietā, kā redzams, ir liela skatu, vairākas telts, kas ir mūsu sponsoriem. Oficiālais fanu veikals Sportland, kur varēs iegādāties dažādu veidu atribūtiku, nu, dažādas veidu izklaides, tad šeit ar autotransportu nav pat vēlams braukt un nevarēs piebraukt, jo būs ielas slēgts. Tie, kur tomēr izvēlēsies nenāk klātienē skatīties un negribēs arī mājās, kādas iespējas ir papildus iespējas līdzjūtējiem vērot Latvijas izlases spēles? Nu, es domāju, ka jau tagad redzams nu, tādas pietiekam grandiozas celtnes pie brīvības pieminekļa, ja, kur var teikt, nu, labākajā Latvijas vietā būs divi ļoti lieli jaudīgi ekrāni, būs skatuve, būs Renārs Zeltiņš, būs prominents personas ekspertu viedokļi. Nu, katrā gadījumā būs ārkārtīgi interesanti. Basteikaunā mūsu sponsori izvietojuši savus tirdzniecības vietas, un tāpēc tas pasākums būs ļoti Nu, labs, cerēsim uz pozitīvu laiku apstākļiem, un es domāju, ka katrs, kas ieradīsies arī pie brīvības pieminekļa, novērtēs šo pasākumu.